Ik vasaru Madonas pilsētas estrādē notiek dažādi koncerti, teātri un balles, no kuriem lielākie pulcē vairākus tūkstošus apmeklētāju, kas liecina, ka cilvēkiem Madonā patīk un viņi vēlas šeit atpūsties. Taču pēc nu pat vērienīgi izskanējušajiem Madonas 91. Jubilejas svētkiem, kas galvenokārt noritēja pilsētas centrā, uzjundījis jautājums par estrādes šī brīža stāvokli un medijos izskanējušo informāciju par vērienīgas brīvdabas koncertzāles būvniecības plāniem. Tad, kad tā informācija pirms diviem gadiem aizgāja, faktiski viņa bija paņemta no kaut kādiem mūsu sociālajiem tīkliem, kur tās idejas tika apspēlētas, ja, un varbūt kaut kur lielākajos medijos nonāca vienkārši tādas vienkārši mazliet tādu dzeltenu piesitienu, ka tik kaut kādu lielu ziņu uztaisīt. Ja, nu, tas bija vairāk idejas, un tās idejas nekur nav pazudušas, un principā pie tā tiek strādāts un domāts. Un es domāju, ka arī, kad jaunais domes sastāvs, arī šo ideju katrā ziņā domāju atbalstīs, un mēs skatīsimies pamazām, kā to visu realizēt. Ieceru uzbūvēt estrādi ar jumtu, lai tur notiekošos pasākumus neietekmēt laikapstākļi, ne lietus, ne vējš, ne pārāk spoži saules stari, prasa vērienīgu finanšu ieguldījumu, kas līdz ar idejas rašanos meklēts gan dažādos fondos, gan uzrunājot kultūras ministriju par valsts līmeņa koncertzāles izbūvi Madonā. Diemžēl atbalstu un finansējumu līdz šim rast nav izdevies. Katrā ziņā šī ideja nav nekur pazudusi. Bija arī mēģinājumi un principā arī notiek tādas sarunas, ka varbūt mēs varētu piesaistīt kādu investoru, bet tad varbūt arī šī estrāde būtu vai brīvdabas koncertzāle būtu Madonas teritorijā, bet varbūt ne šeit. Protams, arī šī vieta nekur nepazudīs, viņa tiks sakārtota arī pilsētas pārvalde šobrīd. Ir atvēlējusi līdzekļus un tiks nomainīti gan soliņi, gan no sakārtots tā, lai šie pasākumi varētu notikt. Kā uzsver Madonas kultūras ļaudis, brīvdabas sezona iekavējusies līdz ar vēlo pavasaru un gana lietaino vasaru. Taču tas nenozīmē, ka šovasar Madonas estrādē nekas nenotiks. Mēs būsim estrādē, mēs nāksim, mums būs pasākumi sākot jau no jūlija, un mēs aicinam madoniešus un apkārtējos izbaudīt tomēr Madonas pilsētu un estrādes arī mūsu skanējumu. Tātad mums būs putubāle, mēs sākam bērniem ar to, un tad tālāk turpinās būs saimnieks meklējis sievu, tātad greizais ratiņš, protams, zelta šlāgeris, un jāsako līdz ir mūsu reklāmai, protams, mēs esam estrādē, kā vienmēr, katru vasaru. Nepamatot izskanējusi arī informācija par varbūtējo pilsētas estrādes īpašumu tiesību un statusa maiņu. Joprojām estrāde pieder Madonas novada pašvaldībai, kas kopā ar Madonas kultūras namu nes rūpi par visu tur notiekošo. Nav jau tā, ka Madona ir vienīgā vieta, kur šīs estrādes ir teiksim, tādā līdzīgā stāvoklī no padomu laikiem palikušas. Ja. Bet es vairāk laikam pieturos pie tās idejas, kad ja taisa, tad uztaisa kaut ko tādu, kas nav citur. Tikmēr Madonas kultūras dzīve norit dažādās pilsētas vietās, tostarp centrālajā Saiet laukumā, kur aizritējuši arī lielie svētku koncerti un pasākumi. Patiesībā man patīk, ka viņi ir tajā pilsētas sirdī, jo es domāju, ka tas cilvēks tieši to izjūta to Madonas tuvumu, cik tas tomēr ir kaut kā tā sasaist mūs vairāk kopā, jo tomēr tā estrāde ir nostāk prom no tāds. Centra. Protams, ir kaut kāda varbūt nostalģija pēc tiem lielajiem koncertiem, kas kādreiz bija, kur bija kori un deju kolektīvi. Es domāju, ka tie jau arī ļoti cilvēkiem patīk, jo tie ir ļoti saistīti ar ģimenēm un katrs jau grib to savējo tur ieraudzīt un atbraukt un redzēt. To apliecina arī paši madonieši, kas neraugoties uz estrādes novecojušo infrastruktūru, nepacietīgi gaida brīvdabas sezonas atklāšanu estrādē. Mēs gaidām parasti, kad ir tas... šlāgers, kad būs mums estrādē uz to, tad, bet būtībā tik šausmīgi gribētos kaut kādus teātrus, vecos gabalus, kas ir tādi patīkami, kas bijuši. Vai jums ir kāds viedoklis par to, kas tur šobrīd notiek, nenotiek? Kā vispār kultūras programma Madonā? Es domāju, ka estrāde ir vajadzīga, tad aktīvāka ir tā kultūras dzīve tieši vasarā. Bet tā, principā jau, es domāju, ka viss ir kārtībā. Pasākumi var notikt vienalga neatkarīgi no tā, kādā situācija ir. Jo to dabisko vietu tāpat neviens nevar izmainīt, tā ir pasakaina. Nu, tā kā es domāju, ir tie paši šlāgeri katru gadu patīk cilvēkiem vienalga. Katru būs tur kaut kādu diskomforta soli netālu. Un tiesa, Madonas estrādes ainaviskā vide un reliefs ir kā pievienotā vērtība, kas jāsaglabā neraugoties uz jaunu objektu būvniecību vai citu ieceru realizēšanu.